76. gada 23. februārī, kas toreiz bija padomju armijas diena, kā zināms, jā. Es viņu pie stūra mājas, mans brālis ar diviem lieliem čemodāniem iznāca pa vārtiem. Es viņu iesēdināju automašīnā un mēs braucām mājās. Pareizīgi sakot, nevis uzreiz mājās, mēs aizbraucām uz mežkapiem, uz otriem mežkapiem, kur mūsu vecāki. Un pēc tam uz brāļkapiem, uz brīvus pirmnieku un pēc tam mājās. Nesaprotams, tagad mums jāpastāstīt, kādā veidā tagad no Sibīras gulāga, jā, tiek šis cilvēks atransparēts un vēl arī nodot CDK un turēts un uzglāt brīvībā, tā tas tiek arī, ja viņam ir daudz pats, viņš ir atbraukt, izkārt no vietējiem mājās. Nekad gadījumā. Viņš tika izlaists no stūra mājas, pulkstens divās pēcpusdienā, 76. gada 23. februārī. Viņu tātad atveda, bruņotā konvoja sastāvā atveda no Sibīrijas vilcienu. Pēc tam viņš apmēram mēnesi tika turēts uz stūra mājā. Un pēc tam viņa izlaidāra. Tātad vēlnišķīgā grāmatvedība, kura seko 15 gadu garumā. Jā, birokrātā. Jā, un vaktēju katru datumu. Birokrāta visaugstākajā līmenī, tik tiešām. Es nezinu, vai tā bija sagadīšanās, jo tik tiešām šī te kara tribunāla apsūdzētā vārda bija tik ļoti no svara, bet tik tiešām viņš precīzi 15 gadus bija. Zināma tā stunda aizbraucam, tad uz Stabielu, duris atverās, nāgunās pa priekš, čekis ar diviem koferiem, katrs vēl rokā vēl kāds iepakaļ, zin. Nu, bet pirms tam, tai laikam es kādus divreiz biju uz to pratināšanu. Nu, jā, tā pēdējā bija pirms gulā atbrīvošanas. Nu, un tagad tas pratinātais pa visu varu bija iedomājis tā. Šāk, pabraukāsim visi kopā par Rīgas ielām. Gunārs, jūs, tas ir uz mani vai ne? Un mūsu šoferis būs, pabraukāsim par Rīgas ielām, lai Gunārs, tā sakot, nu, redz pilsēti. Nu, lai redz un daudz maz adoptējās, kā to sako, ne? Bet es jau sapratu domu. Redz, tur jau bija doma tāda. Parādīt, nu, tāpat jau, to, zina, Rīdzinieti Gunāru tomēr zināja, arī zināja visu. Nu, un viņš jau, savu miesu būvu uzreiz bija redzams visiem, arī caur loku. Tā doma bija tāda, ka viņš ar čeks mašīnu brauc par Rīgu apkārt. Nu, draugi, vai ne? Un brālis vēl blakus sēž. Nu, tā mašīna bija kaut kā īpaši, nu, tā kā iezīmēta, to varēja saprast, ka tā ir čeks mašīna. Viņiem bija savs numurs, man tā liekas. Viņiem bija savs numurs. Es to es nevaru pateikt, vai bija, vai konspirācijas nolokos nebija, to es nezinu. Bet parasti bija palēks Volgas bija. Tas bija tāds raksturīgs mūsu varas vīriem un čekai. Es atteicos, pēc tam bija pat to pašu tematu. Gunārs bija jautājuši, Gunārs bija atteicies no tādas lietas. Nu, vārds saku tā, Gunārs iznāk ar saviem čemodāniem. No kur brauksim? Nu, jābrauc pie mātas ir. Aizbraucām pie mātas skapiem. Tur brītiņu pakavējāmies. Kur brauksim tālāk? Brauksim pie Rodas mammas. Viņa dzīvoja, viņiem tas zilgas bija Marijas un Matīs vēl stūrītī augstā manā stūra mājā. Tas daudz liels nams. Nu, tur es Gunāru palaidu laukā, tā viņš tur kādu laiku es jau negāju līdz, tā viņš tur bija māte apurnājies. Tā mēs braucām uz savu Lucavu salu. Man pat grūti tad atcerēties tā laika, tos notikums ir daudz gadi pagājuši. Kur te viņš? Nu jā, mums tā Lucavas māja diezgan liela ir. T-
Tā, viņu atbrīvoja 83. gadā. Nu, jā, es jau tad biju no savas ogras mājas, kā saku, šķīries no pirmās sievas un biju pārgājis dzīvot uz vecstēmāju Lucavsalā, tur vienā galā. Tur bija grausts un nu, sabrucis, to es pats tur atjaunoju, aprecējos ar Martu. Un tad ieradās Gunārs, jā, nu Gunārs viņiem tur. Ieņēma to mājas otru galu, tad tur jāremontēja, tā viņš tur remontējās un ar savu Līviju dzīvoja.